Jedinās, evu, veči, palīgā, kas tas pa man kaut kāds trākais izbruk. Viņš ir kaut kāds, nes tikai indicējis ar kaut kādu slimību. Viņš man iekvozis, nezinu. Kur tas bija? Tu parādīsi, ejam, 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 bija. Es varu jums pateikt, kurš ir nākamais. Tie iedomīgie no jums visiem būs nākamie. Tie bezbailīgie būs tie nākamie. Tie bezbailīgie un tie, kur to visu spēr kā joku. Es savā dzīvē... Dabā švetenā kāju, vēl! 300 šos radības esmu nogalinājis! Nedirš! 300! O, neatur man no kauti! Tu neesi redzējis nevienu! Neatur man! Un netraucējiet manā darbā mani. Kas tas paveicis? Nu, kāds nezinu, indvērās negādi. Jākaps vai kā viņi sauc? Nē, tas ir Roļa! Filio! Tas bija
filija. Filija. Nereiz, tas ir oļa, ne filija, oļa. Oļa. Filija jau bija. Es viņu mūtēju tos oļēgus. Šitā pusīga. Ejam, doma. Ejam, oļa, mīdis. Oļa ir mīdis. Nē, šeit esmu. Man nav. Jūs nezinājāt, ka jūsu biedrus spēja nogalināt viņu. Ka jūsu biedrus spēja nogalināt viņu. Viņi vēl atgriezīsies. Jūs to nezināsiet. Vīro pēdējiem nošaut. Mūs to savu kustu. Bet manī savu šeit. Tas pakustējās. Par to kaut. Es iesaku iet projām. Kuperīša. Thank you.